lai mēs nedaudz iepazītos ar jums, varbūt tagad palūkšu katru no jums pastāstīt, ko jūs patreiz darat, kur dzīvojat paši, ja, lai man nebūtu jājautā. Varbūt īsi par tagadējo laiku. Kurš drošāks pēc pirmais, ja? Pēc kārtas. Vai pēc kārtas, jā. Nu, es teicu, dzimtā pēdējais, tagad es tā pirmais. Gārsinietis, dzimis gārsinietis. Aizbraucu uz skolu mācīties uz Rīgu 45. gadā, tā labāk sakot, turpināt savu izglītību celtnieku arodā. Un esmu to nobeidis, esmu palicis restaurātors, pieminekļiem Latvijas, daudz esmu darījis. Un kā pēdējais ir Pētera baznīcas atzimšana. Par to arī grāmata ir uzrakstīta, savas atmiņas par celtniecības vadīšanu. Un esmu pateicīgs Dievam, ka man ir mamma ļāvusi tādam arodam pieķerties, un ka esmu viņu līdz savām vecumdienām pildījis godam, un esmu arī Gārsenei palīdzējis tikt galā ar tām, nu tādām, varbūt nelielām iecerēm, tas ir pie pils atjaunošanas, tādas saviešanas kārtībā, jā. Tā kā esmu ar sirdi un dvēseli Gārsenei. Tā, cik es zinu, jūs tiešām esat diezgan bieži ciemiņš, ja, pie mums. Ar ko tad jums vilina Gārsene? Nu, vispirms vilina ar to, kad mana te dzimtene, kad mani senči šeit, arī kapsētā guļ, tēvs, māte, vecais tēvs, un arī brālēns, kas nu pat tās aizgāja Jānis Kažoks. Nu, viņš bija tāda garīga dvēsele, kura vienmēr atcerējās uz Gārsenei braukt, uz Gārsenei palīdzēt, un ar visām domām un ar visiem darbiem bija Gārsenei. Tāpēc arī viņš pēdējā vēlēšanās ir piepildījusies, ka mēs viņu varējām guldīt Gārsenes kapsētā. Nu, es arī, kur vien varēdams, esmu popularizējis Gārseni, un arī Jāņa rakstus tagad, vai ne? Ja Timšāns, viņa draugs, ir izdevis, arī uzrakstījis par Jāni Kažoku, jā. Tā kā viņa piemiņa arī mans gods, kad viņu varam te saglabāt, jā. Tā kā esmu Gārseniešiem ļoti pateicīgs par visu to, kad jūs neaizmirstat arī savus Gārseniešus, kuri paklīduši pa pasauli, gan dažādu apstākļu dēļ. Nu, bet pašreiz jādomā, kad tie, kas interesēs, šeit arī atgriezīsies un arī ņems dalību, lai mūsu Gārsene kļūtu vēl skaistāka, kā viņa pašreiz ir, jā. Tā kā novēlu jums visiem kopdarbošanu. Tā, kā jūs redzējāt, mēs jums visi dāvinājam neaizmirstulītes, jā? Tas nozīmē, ka jūs mums neaizmirstat noteikti, jā? Un tagad mēs jums dāvināsim Gārsenes skolas himnu, kuru mēs vēlāk visi kopīgi nodziedāsim, un autore nav ieradusies, bet nu mēs kaut kā mēģināsim kopīgi, un arī Gārsenes skatu. Paldies. Tātad nākamais varbūt jūs uzreiz, jā? Andrejs. Sievietē, jā. Nu, ko, ja pēc kāds? Tā, kas nu bija jāstāsta? Ar ko jūs patreiz nodarbojaties un kur dzīvojat? Nu, redziet, pašreiz es esmu brīvkungs, ja, un nodarbojos ar to, ko es gribu. Bet, nu, protams, apstākļi jau nedaudz iegrožo. Nu, teiksim, man savā dzīvē ar lieliem sasniegumiem nav ko lepoties. Es tāpat kā jūs katrs, tā es arī strādājis visu mūžu, pelnījis savu maizīti, gādājis, lai tās kaut rūpnīcām būtu pietiekoši elektrības, siltums un lai visas mašīnas grieztos. Nu, saites ar Gārseni, es neesmu gārsenietis. Mana dzimta ir cēlusies no Biržiem. Pirms 120 gadiem nokļuvusi Lietuvā. Un pirms 50 gadiem vai nonākusi apakaļ Gārsenē. Es nezinu, vai stāstīt jums to vēsturi tādu, vai ne? Ka tas neiznāk pa gari. Sēļi bijuši vienmēr praktiski ļaudis, darbīgi un lietišķi.
1817. gadā te Lietuvas daļai Raķišķoina novadam pāri drāzās milzīga viesuļvētra un nogāza milzīgus meža masīvus. Raķišķu grāfs nevarēja visā Lietuvā atrast cilvēkus, kas tos kokus novāktu un sakoptu to meža lauzumu. Un tad viņš deva ziņu uz Sēliju, uz Latviju, ja, un aicināja līdumniekus iet novākt mežu, celt mājas, iekopt tīrumus, apsolot ar līgumu, garantējot, ka 30 gadus neprasīs renti. Bet tas rentnieks, kas slēdz līgumu, tam ir pienākums uzcelt lauku mājas, iekopt tīrumus, tu kā 20 hektāri bija vai ne, uztaisīt visu kārtībā. Nu, kādas 60 latviešu ģimenes, tai skaitā arī skolas no Biržiem, cits ar gotiņu, cits ar zirdziņu, cits ar cirvi padusē, dažiem zāģis ar, ir devušies uz Lietuvu un sākuši līdumnieka darbu. 1901.2. gadā, kad grāfs ir ieradies un pieprasījis, lai tāds sāk renti maksāt, tur bija, ja teiksim, lietuvieši dzīvoja sāģās, tad tur bija vesels klaids viensētu, labi iekopti tīrumi un bagāti ļaudis. Bija savā kapsēta Lietuvas pusē, latviešiem, ja, visi kultūras sakari bija saistīti ar Latviju. Skolā viņi gāja visu un bērnus sūtīja Gārsenē, Aknīstē, brauc tirgoties un iepirkties un tā tālāk. Bet tikko grāfs sāka pieprasīt, lai maksā renti, tā visi latvieši, izņemot pavisam dažus, līdz 30 gadam visi pamet Lietuvu, atnāca uz Latviju. Atnāca, protams, turīgi, atbrauc ar 2-3 zirgiem un atzina 6-7 govis un kārtīgos zābakos un naudas maku biezu, bet grāfam kalpot negribēja. Nu tā, tas bija par to saiti latviešu ar tiem Lietuvas ienācējiem. Es gandrīz vai pārliecināts esmu, ka daži starp šeit sēdošiem ir kādi no bijušās sēļu kolonijas. Vai ne? Teiksim, es zinu, te Gārsnē dzīvoja indāni, no tās kolonijas nākuši, te dzīvoja upīši, kuri tādi paklīduši tālāk uz Rīgu, ja? Te dzīvoja būtāni, vēl tagad dzīvo Aldona, ir nav šeit. Nav, slikti. Ja? Var sakot, tepat Gārsenē var savākt 5-6 ģimenes, kas ir nākušas no sēļu kolonijas Lietuvā. Kāpēc es tik gari pļāpāju? Mēs bijām pirmdien aizbraukši ar filmēšanas grupu uz Lietuvu, uz Liņjēnu kapiem. Tas ir vienīgais piemineklis, kas palicis no latviešu kolonijas tur. Tas ir kapsētas vārti un ar mežu pāraugušas kapu kopiņas, kuras knapi var redzēt. Man gribētos sazināt tos gārseniešus un tos latviešus, kuri ir nākuši no tās sēļu kolonijas Lietuvā, lai mēs kopīgiem spēkiem varētu vismaz kādu zīmi pielikt tai kapsētai sēļos un viņu nedaudz iežogot. Tā, es novirzījos no temata. Kas bija tālāk jāstāda? Tā. Dod vārdu cik. Nu ko? Mēs te atvainojamies, mums ir viens ciemiņš ieradies, ja? Es mazliet, pēc tam jūs varat būt, ja? Tātad Jā, ļoti labi. Mūsu Jūlijas ansambļa vadītāji. Lūdzu, kādreiz mācījies Gārsnes pamatskolā. Lūdzu, nākat aizvedas pastāstīsim, mēs kaut ko pajautāsim. Un mēs gribam tā iemūžināt, lai mums paliek tā vēsturiski viss, lai mēs visi tā kopā te draudzīgi parunājam. Lūdzu. Aizved, vai tu šķirot un krēt? Ir tur pašā. Tā. Kas bija tālāk? Nu, jā, pašām vairs nav ko stāstīt. Nē, ir ko stāstīt. Tā, mans kolēģis Ēriks pieminēja par veciem gārsniešiem, jauniem gārsniešiem un tālāk. Man gribētos nedaudz no malas skatoties, paskatīties uz mums visiem, vai ne? Ja vispār jau ne tikai Gārsnē, pat Sēlijā un visā Latvijā pašreiz ir apmēram tāds laiks kā pēc mēra laikiem, ja? Ja jūs esat lasījuši Aleksandra Grīna romānus, ja? Zemes atjaunotāji man šķiet, un vēl te kaut kāda, tas bija par hercogu Jēkabu laikiem, pēc mēra laikiem, kad sākās jauna dzīve, vai ne? Mainījās it kā iedzīvotāju sastāvs, bet tomēr tā palika sēļu zeme un tie bija sēļu ļaudis pamatā.
Ja mēs šodien skatāmies uz gārsiniešiem, ja? Liekas, ka arī mērs gājis pāri, vai ne? No veciem ļaudīm palicis ļoti, ļoti maz, un viņi palikuši veci, ienākuši jauni ļaudis. Varētu teikt, kā, sveši cilvēki un sveši darīšana, bet tā nav. Zeme ir tā pati, mājas tās pašas, gaiss tas pats un mājas tā pati. Un tāpat starp mums ir arī vecie gārsinieši, un tāpēc mums visiem ir jāiejaukas tādā pašā, gaitā jāiekļaujas un jāpasludina sevi par gārsiniešiem un jālikās kā tādiem un jāveido tālāk dzīve un ceļu gārsinē. Vēl vienu vietu es gribētu gārsiniešiem pieskrīt. Nevar būt izaugsmes bez saknēm. Nevar būt koka bez celma, nevar būt galvotnes bez koka. Lai gārsene varētu attīstīties tāpat kā visa zēģzeme, nezaudējot savu veco mentalitāti, savus tikumus, savas parašas, ja mēs nedrīkstam aizmirst tos cilvēkus, kas šo pagastu, šo zemi veidoja un cēla līdz šim, līdz mums. Ja? Un es gribētu strīdēties ar jums, ka šodien mēs esam parāk nabagi, lai varētu celt pieminekļus, lai varētu, tā sakot, rakstīt grāmatas, lai varētu vākt materiālus. Mēs esam tik trūcīgi, ka mums jādara viss, lai tikai pelnītu savu maizīti. Nav taisnība. Nav taisnība. Ja mēs esam nabagi, tad ticiet man, ja katrs kļūs par vienu latu nabagāks, viņš to absolūti nemanīs. Dažs varbūt izdars vienu kortlīšu šnabu mazāk, kas viņam nāks pa labu, cits varbūt vienu konfektu neapēdīs vai kaut ko tādu. Bet nejūtīs. Bet ja mēs katrs to vienu latu saliksim kopā, tad mēs varēsim kaut ko atzīmēt, kaut ko vērtīgi izdarīt gārsinē. Vai iestādīt kādu koku, vai, tā sakot, nolīdzināt kādu kalnu, vai uzsēst kādu pieminekli, vai kaut ko tādu. Tā kā es gribētu aicināt, tā sakot, ja mēs kaut ko nolemjam darīt, nesēdēt uz sava lata vai ne, bet nedaudz ziedot. Atcerēties, kā latvieši cēla brīvas pieminekli savā laikā Rīgā. Un ticiet man, tā liekais maizes kumos vai liekās nabaglās, tā nekā nedos. Bet ja mēs izdaļosim savu gārseni, ja mēs uzcelsim kādu pieminekli, mums pašiem būs gandarījums, kas esam pielikuši roku tai lietai. Bet jaunajiem gārsniešiem, bērniem, jaunai paaudzei būs uz ko paskatīties un būs tāds, zināms, mērķis, zināma robeža, ar ko salīdzināt savu darbu un savus plānus. Paldies! Gan jau, tā sakot, mūsu gaitā runāsim ar tālāk. Nemaldos, ja? Bija paikane, tā? Tātad